Nacionālais tenisa centrs Lielupe savulaik bija labākais tenisa centrs visā bijušajā Padomju Savienībā. Bija laiks, ka tur notika arī Deivisa kausa sacensības. Laiku gaitā, protams, viņš novecojis. Bija kaut kas jāsāk domāt. Un kāds 7 gadu apakaļ jāpateic liels paldies Kalvīšu kungam, jo toreiz viņš bija valdības vadītājs, kad mēs ar viņu izspriedām, kad Lielupes tenisa centrs jāatjauno. Un toreiz tika veikts arī pirmās darbības un tika iestrādāts budžetā, tā sauktā garantija budžetā, nauda priekš Lielupes tenisa centra. Pagāja 7 gadi, un šogad valdība, par ko liels paldies, pieņemam lēmumu sākt finansēt tenisa centra rekonstrukciju. Tā kā liels paldies. Es tev teicu, kad es uzstājos Nacionālās sporta padomē, kad Straujums kundas valdībējies vēsturē tieši ar šo lēmu. Nu, tas tā kā humors varbūt mazliet ņās, bet visi tenisisti pateiks lielu paldies. Jo tenisa centrs Lielu bija vienmēr svarīgākais, tā kā galvenais, mūsu vizītkarte. Viss mūsu labākie sportisti ir tur uzauguši. Un Andrejs Filimonovs, un Ģirds Dzelde faktiski, un Vernes Gulbis, un Sevastov. Un Ostāpenko, visi, teiksim, ir izgājuši to ceļu, būdami tur. Tā kā vēlreiz liels paldies visiem. Es gribētu apsveikt visus tenisa cienītājus, visus tenisa fanus. Jo jūs ziniet, tenisa spēlē sākot ar 5 gadiem un beidza 95, dažreiz pat ar 105. Projekts atļauj mums izvest vislabākās, visaugstākā līmeņa sacensības, kas ir ļoti svarīgi, jo tur ir sevišķi tādi noteikumi, ko prasa Starptautiskā tenisa federācija, bet nu mēs viņus ar savu centru izpildīsim. Tā kā vēlreiz visiem paldies un vēlreiz gribu pateikt, ka Straujums kundzei un Straujums kundas valdībai paldies, ka viņi pieņem tādu lēmu un sākt finansējumu tenisa centram rekonstrukcijai. Gribu arī pateikt lielu paldies Trukšņikungam, Jūrmalas pilsētas vadītājam, kurš visu šo laiku mūsu projektu atbalstīja. Un acīm redzot viņam, man būs lūgums to projektu atbalstīt arī turpmāk, ja mēs esam Jūrmalā. Protams, tas ļoti liels notikums arī visai Jūrmalai un visai Jūrmalas sporta un arī sabiedriskajai dzīvei. Tā kā tam projektam jau vairāk nekā gadu, viņš jau gadu 2 gadi, tad nu, tā kā tas izskatīsies diezgan labi, ja? Bet es domāju, ka mēs viņu mazlietiņās pārstrādāsim, ņemot vērā tos ieteikumus, kas izteikti Nacionālās sporta padomes sēdē. Tur bija pāris priekšlikumi, mēs to noteikti vērā. Līdz ar to projekts būs vēl labāks. Tenisa centrs būtu ļoti labs, tāpēc, ka tur varēs būs 10 korti ārā, 10 korti iekšā. Un vēl man jāpasaka tā, ka arī paredzēts, ka mēs tur varēsim spēlēt arī ratiņtenisam, ir būs vieta. Tā ka viņš atbilst visām tenisa attīstības tendencēm. Es gribu, lai tas projekts faktiski mēs uzcelsim labāko tenisa stadionu ne tikai Baltijā. Igaņiem tāds nav, lietuviešiem tāds nav, mums tāds būs, bet es pacientīšu, lai tas būtu faktiski labākais Eiropā.